Re, viss ēters ir te! Dāvis Sīmaņa, 8 lielajiem Kristapiem godalgotā filma Gads pirms kara, pirmizrādes vakarā kinoteātrī Splendid Palace pulcē daudz ļaužu. Filma jau izrādīta vairākos nozīmīgos pasaules kinofestivālos un beidzot radošās komandas veikumu klātienē varēs novērtēt pašmāju kinocienītāji. Par vēsturisko trilleri dēvētā stāsta centrā ir jauna cilvēka ceļojums pa Eiropu, īsi pirms Pirmā pasaules kara. Galvenais varonis savā ceļā sastop virkni pazīstamu vēsturi. Personību. Filma iznāk laikā, kurā mēs redzam, ka tas, kas filmā ir domāts vairāk kā metafora, vairāk kā tāda alegorija, pēkšņi kļūst kaut kādu īstenību. Un tas, protams, ir priekš filmas veidotājiem, tas vienlaikus ir skumji, no otras puses, protams, tas padara šo filmu skatīšanos kaut kādu savādāku. Filma ir veidot kā Eiropas vēstures interpretācija, kas vēst par vecās kultūras bojāju un vienkārši cilvēku izdzīvošanu šajos apstākļos. Es uzstādu šai filmai diagnozi, kura man padara viņu ļoti uztveramu un tādu, kas sabalsojas ar to veidu, kā es vispār protu kaut ko, vai spēju kaut ko uztvert. Tas ir dzejolis. Tas, ko mēs rakstam vai rādām filmās, tas ir tas, kas notiek mūsu galvā, kad mēs domājam par to vēsturi. Filmās lomas atveido čehu aktieris Petrs Buhta un tādu latviešu aktieru kā Inga Siliņa, Lauris Dzelzītis, Ģirds Ķesters un daudz citi. Kā atzina kāds pirmizrādes apmeklētājs, filma nav izklaide, ko skatīties baudot vīnu vai dzerot kafiju. Mūsdiena paudze daudziem jauniem, kuri pieredus tā pie viegla, pie Mr. Bean jociņiem un tā tālāk. Tad šitā filma būs ļoti, ļoti grūti uztverama. Bet tas kā tāda vērtība paliks Latviju kino vēsturē. Jo cilvēks ir erudītāks, teiksim, pa konkrētiem notikumiem un atpazīst kāds personāžs, tas darbs strādā vairāk uz viņu. Ja cilvēks nezin visus šos, ko Dāvis ir ielicis, ar komandas scenāristiem viss šīs te nosauksim viņu tādas lieldienu olas, tā kā atstātas noslēpes. Tad, protams, kaut kādā ziņā tas darbs rādā mazāk. Latvijas kinoteātros filma būs skatāma no 15. aprīļa. Līga Gaigala un Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.